Es ļoti priecājos dzirdēt, ka ģērboņus ir sākušas arī veidot Latvijas cimps. Jo ne jau tikai tiem, kas viduslaikos bija bruņinieki, ir tiesības uz savu dzimts ģērboņu. Dzimts ir bijušas, protams, kopš cilvēces sākumiem, citādi mēs šeit nebūtu, tikai vairums viņas nav dokumentēts. Un man šķiet interesanta doma, Latvijas sevišķi Latvijas simtgades kontekstā, domāt par to, ka pagātne veidojās no tās dienas, kas tajā brīdī tagadne. Un ka pēc simt gadiem tie būs ļoti vērtīgi vēsturiskie materiāli. Un starp citu demogrāfiem būs, es domāju, visai interesanti arī raudzīties, cik no šīm dzimtām, kas izveidoja savus dzimtas ģērboņus, ir kā seni ozoli auguši un zarojuši un plaukuši, un cik, kā jau dabā arī notiek, cik dzimtas varbūt ir arī izuduši. Līdz šim mums tas ir noticis diezgan tādos brutālos apstākļos, dažādu karu un okupāciju dēļ, ļoti varam cerēt, ka nākotnē, dzīvojot miera laikos, mums būs pēc iespējas daudz dzimtas, kas tiešām kā tādi diženie ozoli varētu augt un zarot vēl ilgus gadus.